Šodien runāsim ar Jāni Bergu par to, ko viņš ieraudzīja skatoties no Amerikas uz Latviju un kāpēc Latvijā tomēr ir foršāk. Tu tagad kādu laiku dzīvo šeit, vai ne? Teiksim, tu uz pandēmijas laiku atgriezies Latvijā esi, vai kā? Nu, es jūlija vidu atgriezos Latvijā, es domāju, nu, vasarā foršāk jau Latvijā, un pandēmijā jau tāpat nekāds tur darbs no ofisa nav. Jā. Tad es domāju, nu, kāda man starpība, vai es no mājām tur Amerikā, vai no mājām Latvijā. Latvijā jau foršāk. Nu, vasarā jau no, arī līdz kādam novembrim jau bija daudz foršāk Latvijā nekā Amerikā. Laika nozīme vai teiksim, tas pandēmijas reakcijas nozīme? Nu, pandēmijas reakcijas nozīme. Nu, mums jau līdz novembrim gan arī nekādu ierobežojumu nebija. Tur visi augustā, septembrī skraidīja bez maskām apkārt un tur pa krogiem staigāja. Un Amerikā tā nebija. Amerikā bija maskas jau kā no Marta bija, tā viņas bija. Un tur, nu, principā lielākoties bija liela ierobežojuma. Bet jūsu biznesu tas ietekmē visticamāk tikai pozitīvi, jo visi sēž internetā vai ne? Visi nu, es teiktu, kādi 50% apgrozījums ir augšā. Mm-hmm. Tādā ziņā, jā. Nu, procesoru trūkst, netrūkst? Visi raksta par to, ka procesoru trūkst. Jā, trūkst. Modem čipi trūkst. Broadcoms, kas viens no mūsu piegādātājiem. Aha. Cenas ceļ prasa aprastos minimum order quantity lielākus, garāki lead time. Tas viss ir, jā. Tas viss ir. Un kā tev liekas, no tagad viņiem būs spiesti pacelt ražošanas apjomus, tagad viņiem tas cenas ir augšā, nav tā, ka tas pēc tam aizies baigi uz leju, ja viņiem būs pārprodukcija? Es domāju, nu, mēs jau esam tādā tirgus ekonomikā, vai ne? Supply and demand. Supply and demand, jā. Un es domāju, daudzi jau var izmantot to. Un mēs arī sakam saviem klientiem, mēs sakam, nu, tagad ir tāda neskaidri grūta laika, nu, tā ir par to pieredzi. Tās tā ir, jā. Un izdariet savus forecasts un place a blanket orders. Un viņi to dara. Mums liek pasūtījums uz septembri, tur, uz oktobri. Uz nākamā gada septembri vai šo? Nu, šī gada. Nu, bet līdz gada beigām jau ir kaut kāds schedules un viņi plāno. Mēs sakam, nu, jūs ieliksiet tagad pasūtījumu. Mēs nopirksim komponentes, mēs jums varam kaut kādas cenas garantēt, nu stabilitāti. Ja jūs liksiet augustā, nu mēs neko jums nevaram garantēt. Cenas visticamāk būs augšā. Mm-hmm. Tā viss, tā ka tas iespējams arī rada to shortage. Lai gan es lasu kaut kādu tur Bloomberg tos news, Bloombergā viņi raksta, kad electrical cars, elektroauto ražotāji, tur liels pieprasījums, nu ka tas rada to semiconductors un visādu to komponentu shortage. Varbūt tur kāda 10-100 reizes vairāk to procesoru elektromašīnās nekā nu, parasti. Nu jā, nu to es nezinu. Nu, droši vien Broadcom čipi tur nav visticamāk tajās mašīnās. Nu vismaz tādi, kā mums vajag. Uh-huh. Jo mēs jau tos rādio būvējam un tos IoT, tos arnetus mēs būvējam. Nu kaut kādas atskaismes čipi tur gan jau ir, kaut kā GSM vai visticamāk. Nu jā. Jā, jo viņš jau apgrēdojās. Tu nopēc Tesla viņš pa nakti ir apgrēdojies. Viņš apgrēdojies, jā. A tur ir jāspiež ies vai viņš paspēj no saviem apgrēdojies? Es vat nezinu. Es paspēju pirms pandēmijas noīrēt Teslu un divas nedēļas pabraukāt. Un kā? Model 3. Nu tieši man brālis brauc ciemos Normunds un es domāju, nu es kaut kā viņu pārsteigšu. Nu, izrādīties brāli vajag taču. Es norēju baltu Model 3, un mēs atbraucām uz kalniem slēpot. Viņš to nokritizēja visdrīzāk, ne? Nē, viņš sēdēja priekšā. Un sieva sēdēja aizmugurē, viņu nokritizēja. Viņa teica, tur vietas maza. Nu, es tagad tā izdomāju... Tesla 3. Nu, tā ir maziņā Tesla. Nu, tad es tagad izdomāju, es aizbraukšu apakaļ uz Ameriku, es pirkšu Model Y. Tas ir pušģips, tas parketu džips lielāks. Jā. Es vienu veci pazīstu Denverā, kam ir tas Model Y, viņš baigi slavē. Nu, man patīk tas, kad ir tas pašs self-driving feature. Tā, ka tu brauc pa kalniem, nu, un tur visu laiku ir štoperi, tur visu laiku uzņemies, atkal apstājies, un vēlties stulbie līkumi. Nu, principā, tu uzliec to self-driving feature, tu nedomā. Viņš vienkārši pats iet tajā plūsmā. Mm-hmm. Un, nu, tev jātur rokas stūras, viņš neļauj neturēt. Mm-hmm. Un arī līkumiņos viņš smuki iet un viss. Tikai uzliec ātrumu, kā tu gribi braukt maksimāli, un viņš brauc. Nu, tas man tas patīk. Mm-hmm. Nu, kā vienmēr saka, no attāluma bišķi labāk var kaut ko redzēt. Nu, skatoties, piemēram, no štatos, tu tagad nodzīvo ilgi, vai ne? Un paņemam, piemēram, to Teslu,
un autoražotājus, jo Amerika jau savi autoražotāji, viņiem vairs nav tik populāri, kā viņi kādreiz bija. Viņiem populāri. Tie Fordi visi. Nu jā, tas nav tik populāra mašīna. Jā, jā, Chevrolet. Eiropas mašīnas, jā. Nu viņiem ir populāri tie gruzoviki Amerikā. Nu tur atkal ir daļa cilvēku, kas brauc ar visiem tiem gruzovikiem. Jā, jā, jā. Nu tur jau mašīnas ir divreiz lielākas nekā šeit. Es sievai nopirku mini. Un tad viņa aizbrauc uz veikalu un noliek to mini. Un viņš tiešām izskatās kā mini blakām tiem gruzovikiem. Smieklīgi. Viņi varētu ielikt kastē un aizvest. Vai nesanāks ar šitiem te ar BMW un Volkswagen un Mercedesu? Nu, tas pats, kas notika ar Nokia. Kad nosprāks? Nu, it kā mēs bijām topā Eiropas visas tie brendi, zimoli. Un tagad Tesla, un tur liela tur venture nauda, un tā, visu. Nu, es domāju, ka tā var notikt. Tas, man liekas, ir kaut kā arī ļoti saistīts ar to infrastruktūru visu. Nu, kaut kādu lādēšanas infrastruktūru, un nu, ciklā, es nezinu, nu, ir jau visas tās ekosistēmas. Mm-hmm. Apple jau uzvarēja Nokia, tāpēc, ka viņam bija tā ekosistēma. Nu, es tev neteiktu. Nu, iTunes, tur telefons viss vienā. Tad, es domāju, viņš kaut kā monopolizēja tur stikliņus un tos ekrāni kaut kādu. To viņa monopolizēja? Nu, es domāju, ka visi tie ražotāji vienā brīdī sāk spēlēt to spēli, ka viņi to supply chain vienkārši privatizē. Ja tas bija Kanādas ražotājs, tad tie nebija viņi paši, kuri taisīja tos stiklus. Nu, kaut kas tur bija. Nu, es nezinu, es kādreiz lasīju tādu grāmatu par to Blueberry. Mm-hmm. Losing signal vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, pa to, jā. Principā tāds labs story par to, ka nu čaļi uzkāpa tur stratosfērā un tad Apple viņus apēda. Jā. Un sākumā viņi smējās par to Apple. Mm-hmm. Nu, kaut kāds tur sūts vai ne. Bet es domāju, tomēr viņi tā kā ar to platformas biznesu apēda viņu. Nu, ka tā platforma un tad aizvien vairāk developers, mm-hmm. visi taisa Apple. Neviens tavā Blueberry vai sēpus netaisa un vienā brīdī, nu, tu esi platforma. Divi gadi un visiem. Divi gadi un viss. Tā. Nu, un tagad ar visticamāk tie auto ražotāji. Varbūt ar autoņiem tas pats kaut kā. 2-3 gadi, jā. Es nezinu. Nu, nē, es domāju, 2-3 gadi jau tomēr nepaliks. Man liekas, auto jau tomēr nav tāda lieta, kad tur būs 1000 appi tavā auto un tu pirksi auto, tāpēc, ka tur būs liels selections ar appiem. Nu, es šapšaubu, ka tā varētu būt. Bez tam katrā auto jau tāpat ir iekšā tas vai no Androids vai Apple tas ekrāns, vai ne? Jā, jā. I don't know. Tur ir, nu, tur ir Linux for cars, jā, ir, jā. Nu, bet tā self-driving feature ir forša lieta, to es tev varu pateikt. Nu, pirmkārt, klusums, varkārt, ka nesmird tajā mašīnā, nu, treškārt, ka viņam ir tā self-driving feature. Nu, nezinu. Es Denverā spēlēju skvošu ar vienu čali, kas ir tā kā automotive expert. Mm-hmm. Bet viņš strādā priekš Detroits, priekš nu, tiem vecajiem. Un viņš to Apple šausmīgi, to Tesla šausmīgi lamāja. Viņš teica, baigie mēsli. Nu, viņi neprot taisīt mašīnas, tās mašīnas ir baigie mēsli. Bet nu, viņš, protams, nu, ir tā kā eksperts uz safety par dīzeļiem. Tas ir. Viņš teica, ka tur viņiem iet aizvien grūtāk. Nu, augsts, ar dīzeļu safety Tesla neiet. Viņš teica, viss tie stulbie hipsteri tur silīcija ielējā, vai neprogrammētāji, tagad tais mašīnas, tie saņem miljonus, a viņam tur īsti ēst nav ko. Bet viņš ir kārtīgs inženieris, visu mūžu tās dīzeļus tur čekojas. Viņš bija baigi niknais uz šitā visu. Tu zini, pēc tad, kad Steve Jobs anonsēja pirmo iPhone, es nākamajā dienā no kaut kurienes lidoju. Un es vienkārši atceros joprojām. Financial Times, tur bija headline. Nokia CEO would be fired for releasing a phone like iPhone. Nu, kas sūdu uztaisīja. Nu jā, ja tur bija kaut kāds tur 2G, kaut gan vajadzēja, tur internets nebija un tam līdzīgi, bet beidzās pavisam otrādā. Minimum viable product vai kaut kā tā viņa izlaida. Jā, jā. Jo, teiksim, tā konkurence ir nu, tāda nu, agresīva lieta. Nu, es tikko lasīju, kad LG aiziet no smartphone. Aiztiesiet. Kas tad palika? Huawei, Samsung un Apple un Google. Jā. Mm. Un tagad varētu parādīties jaunie. Un droši vien kaut kādi nišas, tie specializētie. Bet iespējams tagad ir laiks jaunie.
Ja tagad ir parādīja, ja palika tikai 2-3, var parādīties jauni, tīpaši no Ķīnas puses. Nu jā. Tagad nodzīvojas štatos cik, tas 3-5 gadus? Nu jau būs 6. 6? Ja vien es nebūtu pusgadu tagad Latvijā nodzīvojas. Tad būtu 6, jā. Nu, kā nomainījies tas viedoklis par štatiem pa to laiku? Nu, viņš nomainījās kaut kā tā, kad es tagad sajūtu to štatus vot šeit. Mm-hmm. Tā kā vēdera tajā pinumā. Tā, kad es braucu, tad es braucu, o, štati, man bērnības sapņu zemi, es tagad gribu būt te, taisīšu baigo biznesu. Un tagad viņi man dzīvo šeit kaut kur. Un kas tur dzīvo? Nu, tur dzīvo tas, ka tu saproti, jā, tu vari tur nopelnīt ļoti daudz naudas, ja tu gribi profesionāli būt kruts, nu, tad tev ir jābūt tur visdrīzāk. Nu, bet tu esi tur tik maziņš, ka tu neko daudz tur mainīt nevari arī. Nu, tev ir jāsaprot kaut kāda tā spēle, kādu tu tur spēlēsi. Mm-hmm. Un tur arī tik daudz tā stulbuma un aprobežotības, vai ne? Nu, kā saka tomēr, nu, kad amerikāņi pārāk daudz ēd, pārāk daudz strādā, nu, un arī vecumdienas diezgan sūdīgas lielākai daļai no viņiem ir. Mm-hmm. Nu, tāds... Nu, ļoti tāds ļoti liela ātra tempa, augsta stresa un ļoti darboholiska kultūra. Nu, tā ka ja tu gribi enjoy life, tad varbūt arī tā Amerika nav tā vietas, kuriem tur braukt, bet ja tu esi tāds high achiever, tu gribi kaut ko sasniegt un būt kruts, tad tev tur jābrauc. Klau, mēs Eiropas Savienībai pievienojamies kā 91. Nē, nu, atdalījamies no Padomju Savienības 91. Gadā. Apmēram. Nu, kaut kur sākām atdalīties jau, varbūt 88. 9. Nu, jau tā kā... Nu, jā. Bet tā pa īstam, jā. Pa īstam, jā. Nu, tagad šogad ir 20 gadi. Nu, tad mēs esam 30, ārā... 30. Jā, 30 gadi, jā. 30 gadi. Tad mēs ārā, esam ārā no tīņu vecuma, mēs esam ārā no tāda young adult vecumā. Ja to salīdzināt ar cilvēku, tad mums tā kā... Mēs esam tāds, nu... Adults, finally. Latvija kā? Latvija. Latvija kā valsts, kā nācija. Nu, Latvija kā valsts, vai ne? Nu, tā, bišku vienkāršojot. Nu, jā. Nu, tad mēs tagad esam pie realitātes. Nu, tu teici, ka tu aizbrauc ar sapni uz štatiem un tad kaut ko ieraudz. Nu, tad ko mēs tagad redzam, ka tā ir realitāte? Latvija kā daļa no Eiropas Savienības, kā tāds pirmais gads pieņemsim, mēs esam adult member of the family. Nu, kas priekš mums mainās? Kā mēs skatāmies savādāk uz lietām? Vai vispār skatāmies savādāk uz lietām? Es domāju, tomēr tā Latvija, nu, man bija baigi labi, kad es varēju reizi gadu atbraukt uz Latviju. Jā. Katru gadu es tā skatos, kaut kas ir Check mainījies. Point, nu, principā, ja tu atbrauc reizi gadā, nu, tā kā uz mēnesi, tu labāk redzi, nu, ka kaut kas mainās. Jā. Ā, nu, parādījās kebabi vairāk, vai ne? Ā, nu, tagad jau arī e-komercija parādījusies tur... Bolts kaut ko piegādā, nu, viss kaut kāda tāda rietumu, teiksim, varbūt tāda kosmopolitiskāka kultūra vairāk ienāk. Ā, nu, jaunā tēka ir uzbūvēta, tur visi tie programmētāji ar riteņiem brauc un tur lates dzer un tur vai ne. Un viņi jau varbūt arī ir šokolādes krāsā un varbūt daši ar šķībākām acīm. Jā, jā. Nu, citādākas nācijas, varbūt citādākas rases jau parādās. Jā. Un it kā vairs nebrīnās cilvēki. Nu tā normāli. Kaut kādi indieši tur tusē. Nu, vismaz tajā vietā nebrīnās. Vismaz tajā vietā nebrīnās, jā. Jo es atceros, man bērciemā laukos, nu pirms 10 gadiem atbrauca ciemos čoms, kas ir tur itālis vācietis, un viņam bija čoms no Kenijas, melns tā kā ogli. Un viņš kaut kādas tur 4 dienas dzīvoja, nu mēs tur tā kā uzdzīvojām. Un viņš gāja uz veikalu kopā ar mums. Nu, tad viss ciems tur brīnījās par viņu. Bet viņš bija tāds venture capitalists, bagāts čalis, tikai no Kenijas. Mēlns. Tas bija kādu laiku atpakaļ, jā? Nu, pirms 10 gadiem. Nu, tad, ja mēs tagad skatāmies, nu, tie sapņi viņi piepildījies, nepiepildījies? Manēja? Jā. Privātie? Nu, braucot uz štatiem. Nu, tu zini, nē, es domāju, kad es esmu... Nu, nu, man bija tā, kad es nu, to iepriekšējo biznesu pārdevu, un tad man bija tā, nu Jāni, tu 3 reizes esi kaut ko sācis Latvijā, un tad pārdevis, un es domāju, vai es gribu 4. reizi atkal IT biznesā, un tad skraidīt un kaut ko mēģināt tur valsts pārvaldē pārdot vai kam. Es domāju, nu nē, man ir tā iespēja tagad aizbraukt uz Ameriku pilnīgi citā vidē, vietā, tur nu, pamēģināt kaut ko izdarīt. Nu, tādā ziņā, nu, es tur esmu dzīves,
nu, man tur tā kā vieta līgzda ir iekārtota, nu, tas uzņēmums ir izaudzis, nu, Safam iet diezgan labi, nu, tā ka tādā ziņā es varu teikt, nu, nu, tā kad es atbraucu, es teicu, nu, es jutīšos, ka man mission accomplished, tad, kad Safam būs 50 miljonu apgrozījums. Nu, es gribētu tādu. Nu, tas nenotika, tas vēl nav, bet ir tuvāk. Un, nu, es domāju, ka viss notiks ātrāk, bet viss notika daudz lēnāk. Un uzrāviens kaut kā notika arī reizēm tādās vietās, kurās es to negaidīju. A kurās es tur domāju, ka būs, tur es nenotika. Nu, tā kā viss notiek savādāk, kā tu domā un grib dzīvē. Jūs un Mikrotiks, jūs izveidojat nu, kaut kādā ziņa līdzīgus biznesus Latvijā, vai ne? Kāda bija nu, jūsu strateģiskas atšķirības, dažādas pieejas, kur jūs esat līdzīgi ar Mikrotiku? Ko jūs esat iemācījušies no viņiem? Es nezinu, vai mēs tur būtu daudz baigi iemācījušies no Mikrotikiem, lai arī mēs esam nu, kaut kādā līdzīgā tādā. Un Mikrotiks, protams, ir daudz lielāks. Tā, ka mēs varētu teikt, mēs varētu mācīties no Mikrotika, kā to darīt. Un, nu, varbūt viņš nav tik plaši pazīstams Latvijā, nu, jo viņi ir tādi self-sustainable, viņiem neko nevajag. Viņi ir introverti. Viņi ir ļoti introverti, jā. Viņi nestāsta par sevīm daudz, un, bet viņiem iet labi. Nu, viņi tomēr sāka ar to, ka lēts produkts un pašam plašam patēriņam, un kas varbūt bija pareizi no tādu viedokļa. Un Safam vienmēr bija nu, tāds telko produkts tur operatoriem. Nu, tā kā citā. Tādā, niša vienības. Jā, vairāk uz tādu operatoru, niša, uz operatoru infrastruktūru, šauru nišu. Un tas Mikrotika tirgus vienkārši ir nesalīdzinām plašāks. Man liekas, ka viņiem jau tomēr īsti aizgāja ar šiem te Wi-Fi rūteriem, kas bija labi priekš viesnīcām un publiskiem spotiem. Un tiem sysadminiem viņi patika, jo viņus tur viegli visādi konfigurēt un pelnīt naudu ar to Wi-Fi un tā tālāk. Nu, viņi uztaustīja kaut kādu tādu vaidzību, mīt. Un viņi trāpīja kaut kādā svītspatā, kur netika ne Cisco, ne varbūt kaut kādi citi. Nu, un liktos nu, crazy, ka tā vispār var notikties. Ja? Nu, tādā ziņā SAFS ar to microwave radio ir pilnīgi citā galā. Augsti specializēti, ļoti dārgi, nišas produkts. Nu, kaut kāds mūsējais radiolinks, ko mēs pārdodam TV ziņu studijām, TV broadcasteriem, nu, maksā 50 tūkstoši. Nu, tāds viens links. PO. Nu, un pērk man viņus tur desmitiem. Nu, nu, tā ir viena tāda šaura niša, bet tur Safam ir nu, kaut kādi 80-90% tirgus daļa Amerikas Savienotajās valstīs. Visas televīzijas ziņu studijas nu, šauja to signālu uz apraidi ar SAFA linku. Jā. Nu, augsts specializēts, ļoti dārgs, un maza niša. Jā. Nu, mēs salīdām pa nišām. Vai, teiksim, mums ir low latency radio. Low latency, nu zini, kad senos laikos, kad tur bija nezinu, šīs te bankas, pirmās tur New Yorka, Londona, un tad kuram bija kuģis, kas aizbrauc un pastāstīja, ka tur revolūcija ir notikusi un tie ir vinējuši. Jā, nu, kāds paspēja tas ir high frequency trading. Jā. Nu jā, tas high frequency trading. Un tiem mēs pārdodam nu, visiem pasaules high frequency traderiem, kas būvē tādu infrastruktūru, viņi visi lieto mūsējos radio, jo tie ir labākie radio pasaulē. Punkts. Un mēs viņus visu zinām un pa visu pasauli būvējam to. Nu, arī viens tāds radio maksā desmitiem tūkstoši, bet nu, viņš nav tāds, ka tur katrā viesnīcā tādu vai. Mēs salīdām nišās, viņi aizgāja nenišās. A tu skaties līdzi Latvijas startup situācija. Ir kaut kas interesants tagad? Nu, es palasu, jā, es Twitteri palasu, es lasu, ko Andris Bērziņš tvīto, tad es kaut kādus tos apskatus skatos. Nu, tu domā, kad, kurš būs Latvijas startupa tas... Nu, jā, vat, kur tu investētu? Unicorns. Unicorns. Vajag unicornu? Vajag. Ok. Es domāju, noteikti vajag unicornu. Nu, jo tie unicorni jau rada bagātus cilvēkus, nu, kuriem ir daudz tā kā liekas naudas. Un? Nu, tad viņi investēja jaunos startupos, jaunos unicornos, un viņi baro to sistēmu. Nu, bankas jau nefinansē tādus. Es nedomāju, bez tam viņi dalās ar to pieredzi savu. Nu, es domāju, tā
Es nedomāju, ka mums vajag unikornus. Kāpēc? Es domāju, ka mums vajag tādus startupus, kuri izveidos ļoti daudz jauno tehnoloģisko darba vietu. Jo unikorns tas ir parasti, tas ir nu, super duper exits, kas ir pieņemsim Skypes. Jā, 200 cilvēki, 300 cilvēki, exits, fine, nu, tur palika 200-300 cilvēki. Igaunija no tā, nu, nav, nu, īpaši nekas nav. Jā, tie 200-300 cilvēki, tālāk strādājot, izveidos 20-30 tūkstošu darba vietu, tad, jo, un man liekas, ka tas gala mērķis ir nevis unikors, bet tas 20-30 tūkstošu darba vietas jaunas, piemēram, nākamajos 5 gados. Nu, jā, es tev piekrītu, nu, kad labi apmaksātas darba vietas, tādas kā Radak Centers, piemēram, nu, vai Vizma uzņēmums, nu, kas nopirka jā. Šo te FMS no mani, nu, tas, protams, ir ļoti veselīgi un labi. Es domāju, tā ir laba lieta. Bāze, tā ir laba lieta, jo tā ir bāze. Jā. Nu, piemēram, arī Kaspars Dānsis, ar ko tu sarunājies tur pirms pāris nedēļām, viņš bija Denverā, Boulderā, mēs tur tuvu bijām blakām. Nu, viņš jau arī laikam no Accenture kaut kur nāk kādā brīdī. Viņš ir strādājis. Ja? Nu, es domāju, tas rada to visu nu, networku, connections un nu, gan nodokļus labi apmaksāt darba vietas, gan arī nu, to uzņēmēt darbības garu kaut kādu. Ja, ja piemēram, tā ir paša Izraela. Ja? Tur ir unikorni, bet tie unikorni nekļūst par lieliem uzņēmumiem. Nu jā. Vai ne? Un, manuprāt, unikors ir tāda varbūtiska lieta. Nu, varbūt izšals, varbūt nē. Bet, ja tu mērtiecīgi eji uz to, ka tev ir institūti, ka tev ir daudz dažādu startupu, tev ir tas lielas kompānijas, piemēram, tur banku kaut kādi IT centri, tur sistēma integrātori kā Accenture, kā Visma, vai ne, tad tas ir, nu, tas ir labāks mērķis, manuprāt. Nu, es domāju, sabiedrībai kopumā. Jā. Ja mēs gribam redzēt daudz jaunās teikas ar hipsteriem, velosipēdiem, tur labām algām, lieliem nodokļu ieņēmumiem, līdz ar to labiem ceļiem, nu, tur sakārtot infrastruktūru, es domāju, kad jā. Nu, nu šādā viedokļa, piemēram, ja Porzingis šeit neuztaisīs savu klubu, tad tas būs baigi nepareizi. Ja neuztaisīs. Tas, ja neuztaisīs. Nu kā, lai viņš uztaisītu? Viņam taču ir jāstrādā Dallasā. Nu jā, tad, kad viņš beigs un šeit neuztaisīs jauniešu klubu, tas būs baigais, nu... Nu, bet Porziņģis varbūt iedos naudu tur kādam latviešu ražotājam, kā investors. Nu, otru, un tad ar savu vārdu tur da-da-da vai ne, Amerikā promotēs. Nu, tas gan tā droši vien ticams, ka notiksies. Nu, cerēsim, tas ir tas mājiens, vai ne? Nu jā, nu tas ir kaut kāds mājiens, vai nu... Nojauta varbūt arī tā varētu to teikt. Nu, ka tā varētu notikt. Ja? Bet, tas ir apmēram kā rēkam, vai ne? Tas ir tās ļoti pakāpenisks process. Nu, tas ir tā viena paudze, mikrolinks, tad nākama paudze, jā. Vai ne? Un tad ir jāveido, lai tā bāze iet uz augšu visu laiku. Nu jā, nu, aug, jā, ceļās. Bet es domāju, tomēr tie, nu, tie unikorni ir vajadzīgi. Es domāju, tie unikorni ir tieši tā patās, kā, nu, loterijā, piemēram, nu, super bingo, kur kāds vai ne, uzvar, un tad ir tur nu, 100 miljonu laimests, un tad visi redz, ka bija tas 100 miljonu laimests, un visi skrien un pērk tās loterijas biļetes. Nu, tāpat ir kaut kāds unikorns Latvijā, un visi skrien uz IT, vai, ne, jo viņi zina, nu, vai uz tehnoloģijām, whatever. Tas tagad ir modīgi. Tas ir modīgi, un tas vienmēr bijis modīgi. Es neatceros laiku, ka tas nebūtu bijis modīgi. Nu, tas nebija plaši modīgi, tas bija tā, nu... Šauri modīgi. Nu, varbūt cits jautājums. Tu gan Mikrolink laikos, gan Vizmas laikos ļoti daudz esi strādājis ar valsts iestādēm, vai ne? Tad tu zināji... Nu, daudzas. Daudz bija, jā. Daudz. Jā, jā. Tagad tu kādu laiku nestrādā ar valsts iestādēm, nemaz. Tos biznes nav atkarīgs no valsts iestādēm. Nemaz. Ot, kā tev liekas, nu tu redzēji, ka valsts, Latvijas valsts, runājam par Latvijas valsts, vai ne? Latvijas valsts administrācija, vai ne? Tad kā viņi ir mainījušies vai nemainījušies un ko mēs redzam, nu, kādus plikumus parādīja vīrusu vai teiksim, mūsu spēja vai nespēja menedžēt to vīrusu? Nu, tu mani tagad provocē. Nu. Es jau tomēr vēl esmu Latvijā, es domāju, līdz kādam augustam, ja es sākšu atklāti dalīties, ko es par to domāju. Nu, kaut bišķi. Tad, nu.
Mēs negribam tur kritizēt cilvēkus nu, bezjēgā. Nu, tas ir, nu, jā, tas ir garām. Un es tagad skatos Twitterī. Un katru dienu, teiksim, ir nu, atkal mūdaki tur vai ne. Un šitā un tā. Un tur rindā jābūt dzīvai. Un izziņas tur prasa no tiem. Un, nu, bet es atkal domāju, nu, ja es būtu tajā vakcinācijas birojā, nu, ja man būtu tur pa to lielo algu, vai pavēl tikā brīvprātīgais. Es nezinu, nu, droši vien jau, kad nu, vaina varbūt arī ir tajā, kad nebija it nekādas gatavības un nekādu tur scenāriju iepriekš saplānotu. Nu, nu, citas valstis jau gatavojās pandēmijai un gatavojās ātumkaram. Un, es nezinu, pat Padomju Savienībā, bērnībā mums tur bija kaut kāda treniņa. Bija tur civilās aizsardzības apmācības, viss skrēja pagrabā, tur sirēni gaudoja, gāzmaskas mācīja likt un tā. Mums jau nekas tāds nav bijis. Nu, tagad sākās pandēmija un tā kā vajag visus treniņus un visu izdomāt nu, kaujas gaitā. Mm-hmm. Nu, nav notikusi nekāda gatavošanās tai pandēmijai. Principā, nu, kaut kādi diletanti ir iemesti, varbūt visgudrākie diletanti. Nu, vienkārši kaut ko darīt. Nu, nav tā kā tā priekšsagatavošanās bijusi. Bet es negribu kritizēt. Nu, man drusku sāp tas, ka mans dēls Denverā jau ir dabūjis modernas vakcīnas. Visi mani draugi Denverā, kuriem tur ir nu, nezinu, 40, 30 gadi kā kuram, viņi visi ir vakcinēti jau tur. Tu zini, nu, es te mēģinu tā kā iedibināt tādu tradīciju, nu, ko mēs varam konstruktīvi pateikt. Uh-huh. Vai ne? Ja, protams, ka kritizēt no savas sofas var jebkurš, tīpaši ar aliņu un čipšiem, vai ne? Nu, jā, nu kā jau saka tur, vai ne? Par to malkas ciršanu ir tas teicis. Jā, jā, bet ko mēs varam pateikt konstruktīvi? Nē, nu, es domāju, ka beigās jau viss izrulēsies. Nu, beigās jau atnāks tās vakcīnas un... Rindā izstāvēsim un to šotu dabūsim un nu, viss būs labi. Es domāju, nu, ko var tādu konstruktīvu pateikt, nu, kad tomēr ir kaut kāda baigi lielā birokrātija Latvijā, nu, kas nav tajā Amerikā, ir daudz mazāka birokrātija un daudz vairāk tāds common sense. Un atkal Latvijā kaut kā ir tas, nu, visi grib paslēpties aiz kaut kāda tur noteikuma, likuma, papīrīša, tur, nu, nedod Dievs pašiem pieņemt lēmumu un uzņemties atbildību. Un tas, man liekas, ir kaut kā... Nu, un, kā piemēram, viens no maniem secinājumiem bija tāds, ka mums vajadzētu daudz stiprāku nu, birokrātiju, tā, lai mēs kaut kādas lēmumus nolaižam uz profesionālu līmeni, atbilstoši, tad tur vajag nu, maksāt atbilstošas algas, lai mēs atstājam politiķiem politiskus lēmumus, bet tādus pārvaldības lēmumus, mēs tomēr būvējam kaut ko daudz stiprāko iekš tām ministrijām. Nu, laikam. Nu, tas bija tas viens no mani, jo tad viņi redz, kas tur notiek, vai ne? Jo tas ir, tā ir baiga lieta iemācīties, kā notiek veselības sistēma. Nu, to nevar saprast tur pa gadu pat, vai ne? Un manuprāt, tas ir viens no tiem tādiem lieliem secinājumiem, kas vismaz man ir. Nu, jā, nu, tas, teiksim, par to vakcinācijas biroju un tā, Nu, droši vien jau tomēr, ka cilvēki, kas zina sistēmu un pazīst citus cilvēkus, varētu labāk tur. Jā. Nu, nekā, ja tu esi vienkārši outsiders, tad tev gads paiet, kamēr tu vispār ierubīji fišku, kas tur notiek. Jā. Paldies par sarunu. Paldies par sarunu. Režisors rāda, ka viss vajadzēja pabeigt. Jau. Nu jā, nu jau pa daudu mēs aizrunājām. Bet bija dinamiski. Bija, jā. Super, nu, paldies. Paldies, jā. Uztraukums, es teiktu, tas ir tā kā novilkts stiegu, tā kā tu šauja būtu, jo vairāk tu esi viņu atvilcis, jo milzīgāk enerģija ir, ko ielikt tajā visā. Nu, man ir jāgatavojas lielai runai, nu, piemēram, korporācijā. Nu, tas tāpatās kā nu, gatavoties, tur sparingam ir maira briedi, nu, tev nebija laika, nu, nāc ringā. Bet tāda varbūt mazā, īsā, vienkāršā formula, ar ko sākt ir pateikt, es darīšu savu labāko, lai man izdotos. Visi baidās, ik viens baidās, bet drosme ir tad nevis tajā brīdī, ka tev nav baļ, bet tad, kad tu esi gatavs stāties pretī šīm bailēm. Ar abām kājām nostājies stabili uz zemes, nemīņājies un nešūpojies. Ja tu visu laiku stresā staigā, tu jau pats sev vēl iedod ķermenim tādu, tu pats sev vēl vairāk uzvelc. Nomierinies un īstenībā tā elpošana viņa tev palīdz palikt uz vietas tajā brīdī. Vairāk nekā 100 epizodes. Diena pēc.